Futbols visā pasaulē tiek uzskatīts par sporta karali. Lai gan Latvijā ir daudz sporta veidu, kuros ir atzīstami sasniegumi, tomēr futbols ieņem nozīmīgu lomu arī mūsu platumu grādos. 2015. Gadā Latvijā, vecumā no 6 līdz 19 gadiem, ar futbolu regulāri nodarbojas 10,243 jauniešu. Taču tikai neliela daļa no šiem futbolistiem spēs kļūt par profesionāļiem. Turpmākajā pusstundā mēs centīsimies atklāt vai vismaz paprātot par to, kādām īpašībām un citiem faktoriem ir jāpiepildās, lai jaunais futbolists izaugtu un kļūtu par profesionāli. Mēs meklēsim futbola algoritmu. Ir 2015. Gada jūnijs, un vairākas Latvijas U14 vecuma komandas gatavojas nozīmīgam futbola turnīram SKF Meet the World, kas būs kā sava veida Latvijas kvalifikācijas turnīra dalībai pasaulē lielākajā bērnu un jauniešu futbola turnīrā SKF Gotie Cup, kas notiek Zviedrijā pilsētā Gēteborgā. Kopā 8 komandas no dažādām Latvijas pilsētām cīnīsies par ceļazīmi uz Zviedriju. Viena no šīm komandām ir futbola skola Meta no Rīgas, kas pašreiz ir Latvijā lielākā futbola skola ar vairāk kā 700 audzēkņiem. Oskars Bambals futbolā trenējās jau 8 no saviem 14 dzīves gadiem un sapņo nākotnē kļūt par profesionāli. Taču ceļš uz šo mērķi jaunam futbolistam nav viegls. Tev vajag būt ļoti stipram iekšā, lai izturētu visu mācību gadu, labi notrenēties un sasniegt to maksimālo sniegumu. Es pabeidzu no futbolistiem gadu, man liekas, ka vislabāk. Mazākā bija 8 uzliecības. Pēc mācību gada beigām man bija tāds gandarījums, jo es it kā baigi pa šo sezonu, pa šo gadu progresēju gan futbolā, gan pabeidzu gadu labi un jā, bija priecīgs. Runājot par savu mīļāko priekšmetu skolā, Oskars saredz arī tā nozīmīgumu futbolista karjerā. Man patīk angļu valoda un visas vācu valoda un krievu valoda, jo man patīk mācīties valodas ticis. Vecāku palīdzība augošam futbolistam ir ļoti vajadzīga. Arī Oskara māma Aleksandra jūt dēla spēcīgo interesi par futbolu un abrīno to. Tas mirtiecīgums, kas viņā ir, es biju pat ļoti izbrīnīta, ka tādā vecumā parasti tas parādās vēlāk, bet tādā vecumā jau parādījās, un viņš zina, ko viņš grib, viņš zina, kā iet uz to mērķi, un mūsu uzdevums praktiski ir palīdzēt ar visām pārējām lietām, lai tas nepaliek novērtā, piemēram, mācības un citas lietas. Oskara centību novērtē arī viņa treneris futbola skolā Meta Andrejs Glušķuks. Oskars ir tas cilvēks, kuram faktiski nekad nav pretenziju pret pašatdevi un attieksmi treniņu procesā vai spēlē. Oskars ir tas spēlētājs, ja viņš iziet uz laukumu, viņš saprot, kāpēc viņš ir izgājis un vienmēr visu dara ar pašu maksimālāko pašatdevi. Runājot un meklējot futbola algoritmu, treneris Glušķuks uzsver, ka futbolistam, lai sasniegtu augstumus, ir jātiecas pēc rezultāta. Ja teiksim, līdz 12 gadiem varbūt tas nav būtiskākais, tad 14 gados tas ir būtiski un vajag sniegties pēc rezultāta, un lai viņu sasniegtu, ir visam jānotiek top līmenī, visai sagatavošanai, atpūtei, treniņu procesam, kluba infrastruktūrai, visam jābūt labā līmenī, kas mums arī šobrīd ir. Bijušais futbola skolas Meta meistarkomandas FS Meta Latvijas universitātes spēlētājs un kapteinis Marsels Vapne atklāja savas domas par to, kas var dot šo ilgtermiņu rezultātu. Ne tikai futbolā, ne tikai jauniešu, bet vispār dzīvē, ja tu gribi kaut ko sasniegt, ir divas lietas. Ir talants un darbs. Tajā virsotnē ir tikai daži. Līdz ar to tā konkurence ir tik liela, kad līdz tajai virsotnē nonāk tikai daži, kas ir spējīgi ieguldīt vairāk nekā lielākā masa. Tāpēc mēs arī viņus abrīnojam. Ja visas šitās četras lietas – tehniski, taktiski, fiziski un psiholoģiski spēlētājs pēc katra treniņa vai spēles izpildīs uz 100% un pēc tā varēs sev pateikt, ka jā, es darīju visu, kas bija iespējams, tad viņš izaugs par profesionāli un viņš pieredinās sevi tā strādāt. Un profesionālā futbolā tikai tas ir vajadzīgs. Man liekas, ka tāda varbūt sturgalvība pat zinām mērā, jā, ejot pāri visam kaut kādam sarežģījumiem, nepadoties tajā brīdi. Un vienlaikus, ka tev apkārt ir speciālisti, profesionāli, kas zina, kā tevi tajā visā ieverzīt. Tas, man liekas, divi faktori, kas ir svarīgi šeit. Protams, talents kaut kāds iekšējs. Tas kā visiem, jā, arī pianistam. Ja nav talents, tad nav talents. Jā. Un ja viņš šajā trīstūrī ģimenes, skola un futbola treniņš atrod līdzsvaru, tad viss būs labi.
Un, protams, pašam kaut kādām iekšējām spēkam jābūt tam cilvēkam, es domāju, nu, tam topošajam futbolistam viņam ir jāgrib, jo tas ir ļoti sarežģīti. Es dažreiz skatos un brīnos, nu, viņš ceļās no rīta ļoti vēlu iet gulēt, pēc tam ceļās no rīta savāc somu un ar smaidu iet tālāk. Jā. Tas tomēr prasa ļoti lielu tādu iekšēju savākšanos. Tas vesels puzzles, kuram ir jāsakrīt veiksmei, psiholoģiskai, fiziskajām dotībām, darbspējīgam, sevis analīzei, pārvarēšanai un vēl veselu virkni faktori, kuri tev ir jāiemācās sadzīvot. Un vēl jau neaizmirsīsim par tādu būtisku lietu, tev vienkārši jābūt labam cilvēkam un jābūt laimīgam cilvēkam. Manuprāt, galvenais ir pieiet pie visa ar attieksmi, un pēc iespējas vairāk apmeklēt treniņus, un svarīgs ir tas padarītais darbs treniņos. No Rīgas tālāk mūsu ceļš ved uz Vēju pilsētu Liepāju, kur vietējie futbolisti arī gatavojas turnīram. Dāvis Doršs futbolā trenējas no 6 gadu vecuma, un šobrīd izbauda ļoti sīvu konkurenci par vietu sastāvā. Konkurence jau ir, kad diezgan lielā mērā katrs var tev aizvietot tajā pozīcijā, un tevi jācenšas, lai tiktu tajā sastāvā. Diezgan jau grūti ir, jo ir visu laiku jātrenējās kārtīgi, tā, lai tu kļūst labāks. Tā ir tikai tiks tajā sastāvā. Pie šī trenera mani tagad veicies labāk, es esmu ticis pamats sastāvā. Pagājušā trenera es sēdēju tikai maiņā, var teikt. Tas, kas man patīk Dāvi, ir tas, ka viņam kādreiz ir šī spēja nevis apspriest to, ko vajag darīt, bet darīt. Un manuprāt, tā ir tāda īpašība, kas ir ļoti, ļoti retums mūsdienās. Nav noslēpums, ka augošam futbolistam nākas arī ziedot citas intereses augstāku mērķu vārdā. Kadreiz gāju skateparku, bet tad sapratu, ka nu, tas tā kā, nu, tur var dabūt daudz traumas, es traucēju futbolam, tā kā vēl mazāk brīvā laika, un tad es beidziet, un tad arī tikai futbolu sāku nodarboties. Tev jābūt spējīgam katru dienu darīt tās lietas, kuras ir grūtas. Un kāds to var izdarīt, un kāds to nevar izdarīt. Un tie, kas var, tie parasti beigās arī ir tie daži, kuri kļūst par profesionāļiem. Tas ir tas, kas šeit ir ļoti, ļoti svarīgi šajā vecumā saprast šīs lietas. Latvijas futbola leģenda un futbola kluba Liepāja prezidents Māris Verpakovskis uzsver, ka vecākiem nevajag pārsālīt savas atvases dzīvi ar futbolu. Dažreiz vecāki grib vairāk nekā pats bērns, un tad tā kļūst jau par problēmu, kad viņi nāk uz katru spēli, uz katru treniņu līdz, pēc tam mājās viņi komentē katru viņa darbību un rāda varbūt pat vēl kaut kādas spēles vai pat viņu video ierakst, kur viņš pats spēlē un tā es visādas tur apskats. Nu, tad tam bērnam kaut kādā brīdī, nu, vienkārši liekas, nu, viss, nu, tēti vai mamma, nu, pietiks, es negribu, man tas ir pa daudz un viņam rodās tur varbūt kaut kāds riebums pret to futbolu, viņam negribas. Tur jau 11 gados, jā, tad protams, kad tur vecākiem varbūt vairāk vajag pakontrolēt, lai mazliet nopietnāk viņš attiecās pret to, ka nedrīkst tur izlaist treniņus, kad mazliet varbūt arī kādā brīdī tur jau tur 14, 15 gados, 16 ir jāsagatavojās treniņam, tur nedrīkst tur, nezinu, visu dienu būt pludmalē, sauļoties un tā vakarā aiziet uz treniņu. Cenšamies, jā, protams, lai laicīgi iet gulēt vai ne, un ir izgulējies, ir. Nav nākošā dienā tur jābrauc agri atceļās, jāiet uz spēle, iepriekšējā vakarā ir atpūties vai ne, nu tā bišķi jau pakontrolējam, jā. Tad, kad viņš atnāk uz futbolu, viņam ir jābūt gatavam dzīvot pēc futbola noteikumiem. Tas nozīmē saulēcīgi ierasties uz treniņu, tas nozīmē ievērot režīmu, tas nozīmē, ja tu esi atnācis uz treniņu, tādā gadījumā strādāt maksimāli no tā, ko tu šodien vari darīt. Tad, kad ir spēles, tas nozīmē 100% pašatdevi šajās spēlēs. Pirms treniņiem kādu pusstundu ir, var nākt trenēties tā, pirms, kas tev, ko tu pats vēlas uzlabot, un tad tas pirms treniņa sākuma. Tā jau vairāk nē, jo diezgan daudzi treniņi ir arī divas dienas, kad ir divi treniņi dienā. Ir tikai viena brīvdiena. Sestdienās vai svētdienās vai spēles. Tas grūtākais brīdis ir līdz tam. No tiem 14, 15 līdz tiem 18. Kā saglabāt motivāciju? Kā atteikties no tiem vilinājumiem piekdienas, sestdienas vakaros ievērot režīmu? Dāvis Doršs vēl pavisam nesen sēdēja uz rezervista soliņa, taču šobrīd viņa loma komandā jau ir kļuvusi nozīmīga. Tāpēc jauniešu vecumā pacietībai ir liela nozīme. Nevienmēr tie, kas ir talantīgākie 10 gados,
pēc tam ir arī tikpat labi 18 gados. Kāds vēlāk pavērās, kāds ātrāk, kāds varbūt tajos 10 gados ir fiziski attīstītāks, tāpēc viņam ir kaut kādas priekšrocības. Un, pēc tam, kad izlīdzinās, teiksim, uz tiem 15, 16 vai varbūt mazliet vēlāk, kad tas fiziskais tiem pārējiem arī kļūst vienāds, viņš vairāk tik daudz neizceļās. Neskatoties uz futbolista režīmu un ierobežoto brīvo laiku, mācības skolā ir vitāli svarīgas, arī futbola kontekstā. Nav zemāks apziņas par septiņniekiem parasti. Man diezgan viegli apvienot futbolu, jo skolā nav tik daudz mājas darbu un viss tā kā viegli. Jo tu esi gudrāks, jo tev arī varbūt uz laukumu būs gudrāks, tā kā varēs vieglāk tās situācijas atrisināt. Otra lielākā pilsēta Latvijā aiz galvaspilsētas Rīgas ir Daugavpils, kurā ir jūtamas īstas futbola tradīcijas. Šodien Daugavpils centrālajā futbola laukumā celtnieks aktīvi rosās jaunie futbolisti un kar liels nākotnes plānus. Leonīds Truskovskis futbolā sāk trenēties 10 gadu vecumā. Viņa treneris Andrejs Sipailo atklāja, ka Leonīds vēl pirms pusotra gada ne ar ko īpaši neizcēlās, taču šobrīd viņš ir viens no komandas līderiem. Да, мальчик хотел, но пока ничего не мог. И вот этот такой резкий скачок у него, может быть, где-то в физическом развитии, вот буквально за последних полтора-два года он резко скатнул и стал лидером на поле, ну, во всех своих проявлениях. Он сильный, он смелый, самоотверженный, он придет на помощь не только в жизни и на поле. Ну, с ним в клубе связывают определенные перспективы, ясно, что зависит от него. Viens no labākajiem Latvijas futbolistiem, Daugavpilietis un Maskavas CSKA spēlētājs Aleksandrs Cauņi uzsver, ka, lai kaut ko sasniegt, ir jāmīl futbols. Es jau trenējos visu laiku, es gaidīju tos treniņus. Ir jāmīl futbols, ja tu mīlēsi viņu, tad viss aizies, pats galvenais ir gribēt, lai būtu mājās bumba, jo man bija viss sadauzīts mājās ar to bumbu. Tā kā laukumā spēlējām visu laiku pēc treniņiem. Pirms treniņiem mēģināja atnākt pirmais, lai vēl pasistu pa vārtiem. Tā kā, ja mīlēs futbolu, viss sanāks. Un cerēt, galvenais cerēt, klausīties trenerus. Tā kā, viss būs ok. Tas, ka Leonīds mīl futbolu, nav nekāds noslēpums. Viņš pats sapņo par profesionāļu karjeru. Мне мечта сейчас, если до 9 класса куда-то примут, уже 16 лет, хочу где-то уже заиграть в большом на уровне, хоть за границей. Но если что-то там не пойдет не так, конечно, пойду в университет, образование ну, надо хорошее, чтобы учиться. Леонида Трусковска дарба этика атайсно факту, как команда обвиню ускать по лед перспективу футболиста. Футбол я уделяю почти все свое время. В неделю у нас 4 тренировки. После тренировки я остаюсь там, делаю разные еще упражнения дополнительные. Бег, скорость, мячом жонглирую. Еще есть дополнительные тренировки у нас. Можно прийти на поле, взять мячи, побить поворотом. Ну, можно все успеть, учиться, играть в футбол. Как сказал мой тренер, в футбол дураки не играют. Ну, оценки у меня хорошие. Конечно, родители прессуют, родители ругают, но учусь хорошо. Līdzīgi kā mūsu iepriekšējiem varoņiem, Oskaram un Dāvim, tāpat arī Leonīda vecāki ir interesēti dēla futbolista karjerā. Papi очень нравится, что занимаюсь футболом. В жизни это поможет, иногда там физическая подготовка. Но пока что у меня футболом все хорошо, я хочу, моя мечта играть за границей. Родители это одобривают. Ну, самое главное – это моральная поддержка. Потому что если мы будем говорить, что не занимайся футболом, это плохо, это травмоопасно, ну, у него самого отпадет желание, потому что если дома его никто не поддерживает, и поддержка, только поддержка. Мамой футболиста быть приятно. Особенно если у твоего ребенка хорошие результаты, да, и да, в твоем ребенке везде говорят, конечно, это гордость. Мы очень гордимся своим сыном, гордимся тому, чему он достиг. Да, мы надеемся, это только первый этап его жизни был, да, такой небольшой шажок, и надеемся, что дальше будет гигантский шаг вперед, потому что он сам этого очень хочет, мы его поддерживаем, тренер в него верит, поэтому мы надеемся, что у него, может быть, сложится карьера в футболе. Leonīda vecāki ir labs piemērs citiem vecākiem, jo trenera Andreja Sipailo praksē ir bijuši arī gadījumi, kad vecāki traucē bērnu attīstībai futbolā. Родители – это самое главное, что есть в жизни. Да. Они, в принципе, наши первые помощники во всем. Но, к сожалению, иногда есть и далеко не помощники, а в чем-то в другую сторону. Мой такой принцип, я думаю, в клубе, если родители доверили своих детей,
treneru, da, в клуб. Но, в принципе, они им должны доверять. Ļoti svarīga ir vide, kurā aug jaunie futbolisti. Ja starp spēlētājiem un treneriem ir sadarbība un savstarpēja cieņa, tad tā jau ir daļa no panākumiem. Ну и плюс, когда ребята приезжают, им все время говорят, что они на этот момент одни из лучших в стране, что они практически кандидаты в национальную сборную в своем возрасте. Ну, наверное, это о чем-то говорит. Все-таки это дает какой-то толчок для того, чтобы они лучше и лучше работали в будущем. Mūsu pēdējā pieturvieta pirms SKF Meet the World turnīra Staicelē ir Tukums, kur mēs tiekamies ar 14-gadīgo Viesturu Ostrovski, kurš futbolā trenējas jau kopš 5 gadu vecuma. Nesen Viesturam uz pusgadu nācās izlaist futbola treniņus traumas dēļ. Šis laiks bez futbola viņam bija ļoti grūts. Nezināju, ko darīt vienkārši. Jo man futbols ļoti, ļoti patīk vienkārši. Nevarētu iedomāt savu dzīvi bez tā. Taču tagad futbolām tiek veltīts ievērojams darbs treniņos, kas nes arī savus augļus. Ir 5 reizes nedēļā futbols, 2 pusstundas, 3 stundas, nu, ja ieskaita arī ārpus treniņiem. Nu, es šķiet, ka vajadzētu arī vēl vairāk, jo es pasties tajā talents skatēt, tur jau arī baigi labie spēlētāji bijuši, nu, labāk pa mani. Nu, pēc tās talents skats bija, nu, aizbrauc 18 labākie, es arī tie skaitā uz Vāciju, Čehiju un Poliju. Tur mēs spēlējam pret labākiem klubiem. Viesturs arī lieliski saprot izglītības nozīmi futbolista dzīvē. Daži no pieredzes teikuši labāk likt skolu pirmajā vietā un pēc tam futbolu. Tā piekrīt? Jā, jābūt arī gudram skolā, lai nāks futbolu un visu uztvert pareizi. Mācībām viennozīmīgi, jā. Divreiz gadā, nu, pēc pirmā semestra, pēc otrā semestra ievācam liecības, salīdzinām pirmā semestra vērtējumus ar otrā un gada vērtējumus. Tā kā mācības mums ir uz doto brīdi ir pirmā vietā. Protams, visu pakārtojam treniņu procesu, visu, nu, mācībām mēs. Viesturu vecāki un treneris ir vienis prātis, ka vecāku klātbūtne dēla futbola gaitās var dot nenovērtējumu iespaidu. Jebkurš bērns jūt, ka tu esi blakām, kaut vai tu atnāc uz spēli, viņš jūt, ka tu esi blakām, viņam savādāk spēlēšana, savādāk atdevi, viņš ir savādāku, nu, spēlē savādāk. Ir jau viens variants, ko saka treneris. Jā, protams, es nejaucos tur pa vidu spēles laikā. Bet pēc spēlēm mēs visādas nianses izanalizējam. Vecākiem jau ir noteikti tas, kad ir jāatbalsta. Maksimāli jāatbalsta un arī tā pati komunicēšana ar treneru. Lai treneris zinātu to, ko bērns neizstāst varbūtās. Atnākot mājās, viņam ir savas emocijas kaut kādas, ko vajadzētu arī noteikti, ka ir jāzina trenerim, lai nav tā, ka aiziet mājās un viņam šis nepatīk, tas nepatīk un trenerim viņš to nevar pateikt. Bet, nu, mēs pie tā strādājam, vecāki ir diezgan pretīm nākoši un tāpat tās arī treniņu procesā pirms katra treniņa apjautājamies, pa viņu, kā viņi jūtās, pašsajūt un tā kā cenšamies vecākus arī iesaistīt visā tajā viennozīmīgi, jo kurš gan cits nāks skatīties uz saviem bērniem, ja ne vecāki. Taču ļoti svarīgs brīdis visiem šīs filmas varoņiem Oskaram, Dāvim, Leonīdam un Viesturam būs tuvāko gadu laikā, proti vecumā līdz 19 gadiem, kad visā Latvijas futbolā ir novērojama tendence uz spēlētāju skaita samazināšanos dažādu iemeslu dēļ. Viens no tiem ir nevēlēšanās upurēt izklaides treniņu dēļ. Ja kaut ko grib sasniegt, tad ar to jārēķinās. Kad ir varbūt citreiz jāizlaiž tādu pasākumu, kur tev patīk labāk, vai neaiziet ar čomiem kaut kur, vai uz kino, vai klases vakar būt, vai ne, vai vēl kaut kādu pasākumu, kaut ekskursiju. Tas ir daudz jāziet, arī mums šeit zēni citreiz izvēlās nebraukt ar klasu ar ekskursiju, kas būtu forši, vai ne, labi pavadīt laiku, bet atnāk uz treniņu. Viņš neizlaiž vienu treniņu. Un kad jau tev pienāk tie pusauģi gadi, un tad jau tev ir tiešām jābūt visu futbolā, tad tu vairs nedrīkst izlaist ne nedēļu, ne divus, ne mēnesis, jo savādāk ir tā, kamēr tu guli mājās uz dīvani, tavs konkurents trenējās. Jā, un līdz ar to katrs, pēc tam jau sākās uz izdzīvošanu. Stiprākais izdzīvo, vājākais atkrīt. Un stiprākais tiek pie spēlēšanas klubos, kur jau par to sāk maksāt naudu. Taču treneris Kristaps Dišlers atzīst, ka klubā tiek strādāts pie spēlētāju noturēšanas. Ja kāds ir varbūt tās nedaudz vājāks, kā teiksim, vai nu, nav tās dotības. Nu, mēs strādājam pie tā, lai mēs noturētu noteikti katru to bērnu,
tajā futbolā, jo jebkurš var atvērties mums savā tajā brīdī, nu, tad, kad viņš ot, ir ieguldījis savu darbu. Un ar darba ieguldīšanu tukumā viss ir kārtībā, jo vietas sastāvā tāpat vien neviens nedod. Nu, jo katrs grib iegļūt pamatā savā, nevis šeit sēdēt. Turpinot pētīt futbola algoritmu, no teorijas pievērsīsimies praksē. Svarīgais turnīrs, kam cītīgi gatavojās vairākas Latvijas komandas, tostarp nu pat četras redzētās, varēja sākties. SKF Meet the World, jeb tulkojumā SKF iepazīst pasauli, norisinājās gleznainajā Salacas upes krastā. Turnīra formāts – divas grupas, katrā pa četrām komandām. Izloze salika trīs no mūsu apskatītajām komandām vienā grupā. Futbola skola Meta ar Oskaru Bambalu A grupā bez jebkādām problēmām ieņēma pirmo vietu. Trīs spēlēs pretinieki tika sagrauti. Kopā gūti 15, bet ielaisti tikai vieni vārti. Šis bija nopietnas pieteikums uz triumfu visā turnīrā. Taču B grupā no mums pazīstamajiem visgrūtāk gāja tukumniekiem, kuri tā arī nespēja izcīnīt nevienu uzvaru. Arī Liepājniekiem trīs spēlēs divi zāģi, taču cerīgāk veicās Leonīdam un pārējiem daugavpiliešiem, kuri grupā izcīnīja otro vietu. Pēc pirmā posma bija skaidrs, ka Liepājas un Tukuma komandas augstākais, uz ko var cerēt, ir piektā vieta. Taču futbola skolu Meta un BFC Daugavpils savstarpējā spēlē noskaidros, kura no komandām spēlēs finālā. Tukumnieki ar Viesturu Ostrovski ierindā spraigā cīņā tomēr piekāpās Olēniešiem ar 1-2. Līdzīgi arī Liepājniekiem spēle nevedās. Šķiet, ka viss bija pret viņiem un tika pārliecinoši zaudēts Vidzemniekiem ar 0-3. Līdz ar to cīņa par priekšpēdējo 7. Vietu izvērtās starp Liepāju un Tukumu. Šajā, tāpat kā iepriekšējās spēlēs, netrūka asumu, un spēles pamatlaikā vārti tā arī netika gūti. Pēc spēles 11 metru sitienu sērijā veiksmīgāk bija Liepājnieki. Neskatoties uz ieņemto vietu, ko veicināja arī vairāku līderu iztrūkums, Liepājnieks Dāvis Doržs bija apmierināts ar komandas sniegumu. Gāja diezgan labi. Varbūt rezultāti nebija tik labi, bet spēles ziņā mēs diezgan visu labi nospēlējām. Tukumnieks Viesturs Ostrovskis pēc zaudējuma cīņā par 7. Vietu nebija priecīgs. Un ir skaidrs, ka treniņos vēl ir daudz jāstrādā. Es pamanīju dažas kļūdas, treneri man arī pateica, un nu, es varēju it kā labāk. Bija sīvas cīņas, bet nu, zaudējām. Jāskatās nākotnē, jāmācās no kļūdām. Tagad pievēršamies pusfinālam starp futbola skolu Meta un BFC Daugavpils. Abas komandas apzinājās spēles cenu. Proti, uzvarētāji turpina cīņu par Zviedriju. To varēja just arī laukumā. Spraiga cīņa, bet abas komandas tā arī nespēja atrast ceļu uz pretinieku vārtiem. Un pamatlaiks noslēdzās ar bezvārtu neizšķirtu. Taču šai spēlē nevarēja būt neizšķirts rezultāts. Tāpēc, lai noteikti uzvarētāji, vajadzēja pēcspēles 11 metru sitienu sēriju. Tajā veiksmīgāk izrādījās daugavpilieši, kuru vārtsargs demonstrēja izcilu reakciju. Spēlēja par trešo vietu, Meta spēja sagraut Rīgas futbola skolu ar 5-0 un mazināt rūgtumu par nespēlēšanu finālā, ko atzina arī pats Oskars. Sajūtas nav tās labākās, bet vismaz labi, ka pabeidzām turnīrus pozitīvās notas ar uzvaru. Bet, manuprāt, mums vajadzēja tomēr uzvarēt pirmo vietu un braukt Zviedriju. Finālā Leonīdam un BFC Daugavpils komandai pretī nāca Šiķika futbola skola, taču tas daugavpiliešiem izrādījās viegli pārkožams rieksts, un finālā tika svinēta uzvara ar 3-0. Līdz ar to Leonīds Truskovskis un viņa pārstāvētā BFC Daugavpils uzvar SKF Meet the World turnīrā Latvijā un dosies uz SKF Gotie Cup turnīru Zviedrijā. Ну, я чувствую прекрасно. Я очень восхищен, что мы поедем. Ну, из клуба почти никто из команд не ехал, и мы впервые раз поедем так далеко играть с хорошими клубами и европейскими. Посмотрим, что мы можем показать там. Ну, чувство восхитительное. Но самое было тяжелое – это с Мэттой играть. Парни старались, боролись, хотели выиграть, но удача была на нашей стороне, и мы смогли ее завладеть. Secinājums par mūsu pētījumu ir tāds, ka futbola algoritms – tā ir katra individuālā formula un tā nevienmēr var piepildīties. Jo pa ceļam uz mērķi rezultātu var ietekmēt vairāki mainīgie un nezināmie faktori. Futbols tā ir maģiska spēle un beigās jebkurš var kļūt par profesionāli.
To arī šiem puišiem novēlam.